Re! Viss ēters ir te! Šobrīd mēs turpinām sekot situāciju saistībā ar plūdiem, kas apdraud Jēkabpili un tās apkājumi. Daugavas ūdens līmenis pilsētā šorīt ir nokrities, ja salīdzina par 70 cm iepretim sestdienas rītā sasniegtajai maksimālajai atzīmei. Pašlaik tie novērojumi ir, ka tie ir aptuveni 2 cm stundā, ar kādu šis ūdens līmenis krītas. Vismaz pie Jēkabpils, taču Vīžņu masa bez šaubām ļoti gara un ļoti pamatīga. Jauna sestdiena plūdu dēļ satiksmē tika pilnībā slēgts ceļa posms Jēkabpils Dignāja Ilūkste. Vakar pa dienu tur satiksme tika atjaunota pa vienu joslu, bet par situāciju uz autoceļiem plūdu apdraudētajās teritorijās vairāk jautāsim Latvijas valsts ceļa pārstāvēja Annai Kononovai. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Kā jūs teiktu par izmaiņām uz vietējiem reģionālajiem ceļiem, kas ir pietuvināti reģionāli tieši plūdu zonai, ja mēs tieši par Jēkabpili vispirms runājam? Kā tur ir ar ceļu izbraucamību? Saistībā ar plūdiem Jēkabpils apkārtnē tieši uz valsts autoceļiem pat laban situācija ir diezgan normāla. Ceļi visi ir atvērti satiksmei, neviens no tiem nav aplūdis. Tā kā tieši šajā reģionā mēs nevaram teikt, ka uz tieši valsts autoceļiem būtu kādas problēmas, kas saistītas ar plūdiem, bet, protams, mūsu kolēģi arī regulāri monitorē situāciju un nepieciešamības gadījumā, ja parādās kādas pazīmes, ka ceļi jāslēdz, protams, arī reaģē. Bet, ja mēs runājam par pārējo Latvijas teritoriju, tad šorīt autobraucējiem Latgalē ir jārēķinās, ka tur daudz viet apgrūtināti braukšanas apstākļi, ceļi varbūt slīdeni uz galvenajiem autoceļiem Rēzeknes, Lūdzas, Krāslavas un Daugavpils apkārtnē. Arī Ziemeļvidzemē, Gubens apkārtnē, tur ir jārēķinās, ka braukšanas apstākļi var būt apgrūtināti dēļ slidenajiem ceļu posmiem. Savukārt visā pārējā Latvijas teritorijā vietām var būt sarežģītības ar valsts vietējās nozīmes autoceļiem, kas ir ar grants segumu. Šādos laikapstākļos, kā tagad, protams, tie varētu būt daudz sarežģītāk izbraucami, jo pat laban ilgstoši jau pieturās tādi mitri laikapstākļi. Vakardien visu dienu, gandrīz visā teritorijā bija nokrišņi lietus, līdz ar to grāns autoceļi var zaudēt nespēju. Vai masas ierobežojumi ir noteikti kādas, sakiet lūdzu, kas parasti tiek pavasarī darīts? Šobrīd tā situācija Jā. Tiešām ļoti līdzīga pavasarim ir. Pat laban masas ierobežojumi vēl nav nekur ieviesti, bet mēs aicinām iedzīvotājus, ja tiek pamanīts, ka kādā vietā tiešām šī nespēja tiek zaudēta ceļam. Zvanīt mums uz mūsu dienakts tālruni 8555, lai mēs operatīvi šos masas ierobežojumus varētu ieviest. Protams, mūsu kolēģi monitorē situāciju visā valsts teritorijā, bet no autovadītāju, autobraucēju, kā jau parasti ir tie pirmie, kas sastopās ar ikvienām grūtībām un sarežģījumiem uz valsts autoceļiem, un šī informācija tiešām vērtīga, jo šādā situācijā galvenais saulaicīgi liek šo te smagā transporta kustību, lai ceļš netiktu sabojāts pavisam. Un, protams, jārēķinās ar to, ka tuvākajās dienās sinoptiķi prognozē arī nelielu salu nakts laikā, līdz ar to šie te grāns autoceļi varētu būt tiešām ilgstoši tā sarežģīti izbraucami un tur nebūs tāda komfortabla braukšanas apstākļi. Jā, no arī autovadītāji paši šķiet, sakās novērojuši, ka bedrīšu ir tik daudz kā nekad. Šīs te ilgstoši mitrais laiks, vai jūs varat piekrist, ka tādā tālākā perspektīva arī jau domā par brīdi, kad nāksies to visu pielabot, skatoties, ka tik tiešām jā, šis gads būs varbūt vēl mazliet dramatiskāks un priekš autovadītājiem nedraudzīgāks tīri laikapstākļu dēļ arī no šāda viedokļa. Bedrīt uz valsts autoceļiem veidojās tajos ceļu posmos, kur ir vecs nolietots asfalta betona segums. Mēs ar katru gadu samazinām šādu ceļu skaitu, bet, protams, joprojām vēl daudziet uz reģionālajiem autoceļiem šīta situācija ar bedrītēm varētu veidoties. Jau pērnais gads bija ļoti nelabvēlīgs, pērnā gada pavasaris bija ar ļoti krasām temperatūru un laikapstākļu izmaiņām, līdz ar to šīs te bedrītes pastiprināti veidojās tad, ja ir temperatūras svārstības un arī, protams, šādā mitrā un nokrišņiem bagātā laikā arī tas var būt arī par šīm te avārijas bedrēm, kas veidojās, aicinām informēt uz to pašu mūsu dienakts tālruni 8555. Mums bija tāda sarežģītāka situācija tieši par bedrītēm, ja mēs runājam remontdarbu posmā pie Siguldas, tāpēc turpat laban ir novirzīta satiksme nost no tās joslas, kur tiešām jau pavisam šis te nolietojies vecais asfalts, diemžēl nav izturējis
šo pavasari un pavisam sabrucis. Tā kā tur autobraucējiem ir jāpievērš uzmanības attieksmes organizācijai. Un, protams, šīs te bīstamās bedres ceļu uzturētājiem ir jāsalabo 24 stundu laikā, tā kā autovadītāja informācija arī ir ļoti noderīga, lai pēc iespējas ātrāk šīs te nērtības novērš.